Re, viss ēters ir te! Lai gan retās slimības ir viena no veselības aprūpes politikas prioritātēm, joprojām pacientiem dažkārt nākas paļauties vien uz ziedotāju labvēlību. Nu pat apstiprināts jau trešais plāns reto slimību jomā, atvēlēts arī miljonos mērams finansējums, taču tas nenozīmē, ka cilvēks, kuram nu pat noteikti reta diagnoze, tūdaļ nonāk valsts rūpju lokā. Atteikumu kompensēt tūkstošiem vērtās zāles saņēmusi arī vēža slimniece Natālija Gončara. Kāpēc tā par to vairāk nākamajā sižetā? Pirms 4 gadiem Natālija ievēroja, ka uz ādas parādījies neliels plankums un devusies pie ārsta, kurš noteicis diagnozi parapsoriāze. Tā vēlāk izrādījusies nepareiza, tāpēc arī no nozīmētās terapijas nav bijis nekāda labuma. Pirms gada pēc rūpīgiem izmeklējumiem dermatologs noteica precīzu diagnozi, kuras nosaukums ir tik sarežģīts, ka Natālijai grūti to atcerēties un izrunāt. Pirms gada man noteica diagnozi, šo te mikoīdo kaut kādu. Nevaru tagad atrast, kur man pierakstīts. Lūk, mikoīdais fungoīds tas ir. Natālijas slimības dokumentos ierakstītais ārsta konsilija apstiprinātais diagnozes nosaukums ir fungoīdā mikoze, jeb T šūnu ādas limfoma. Tas ir retas formas ādas vēzis, ko Latvijā konstatē ap 10 cilvēkiem gadā. Kā augsta ūdens šalts Natālijai bijis Nacionālā veselības dienesta atteikums kompensēt izdevums par zālēm. 60 gramu ziedes tūbiņa aptiekā maksā 3256,78 €. Kā lai es atļaujos tādu tūbiņu? Man slimība ir skārusi vairāk nekā 50% ķermeņa. Ziede jālieto katru dienu, vajag apmēram 3 tūbiņas mēnesī, bet es pat vienu nevaru atļauties. Atteikums pamatots ar to, ka pret šo slimību valsts apmaksā citas zāles. Kā norāda dermatologs Raimonds Karls, tās paredzētas šīs slimības ārstēšanai smagākā stadijā. Līdz tai Natālija nemaz nenonākt, ja varētu lietot dārgo ziedi. Ārsts saka, individuālās kompensācijas atteikumu varētu apstriedēt tiesā, taču Natālijai tam nav ne enerģijas, ne naudas. Vēl viens varbūtais risinājums – reizēm pretīm nākošas ir farmaceitiskās firmas, pacientiem apmaksājot nepieciešamās zāles. Dažkārt ir parasti kaut kādi pāris mēneši, lai varētu uzsākt. Pirmkārt, lai redzētu vispār, vai šī te ārstēšana ir pietiekami efektīva vai nav pietiekami efektīva. Un numurs 2, protams, nu, tas ir kā pretīm nākšana no farmācijas kompānijām, kad viņas ļauj tātad nu, šo te 2-3 mēnešus, varbūt dažkārt ilgāk, kad pacients nu, saņem šo te terapiju un pa šo te laiku varbūt atrisinās jautājumus par šo te zāļu kompensāciju. Latvijas reto slimību alianses vadītāja Baiba Ziemele saka, līdzīgu stāstu ir daudz. Iekams kāds konkrēts retas diagnozes ārstēšanai nepieciešams medikaments tiek iekļauts kompensējumo sarakstā, var paiet ļoti ilgs laiks. Ir arī ļoti daudz tādu cilvēku, kur ir pirmais vai vienīgais Latvijā ar kaut kādu saslimšanu, un tad nodrošināt šo medikamentu ir ārkārtīgi sarežģīti, jo visticamāk, ka tās zāles Latvijā vispār vēl nebūs pieejamas. Tieši tāpēc tad sanāk tā, ka tas ceļš, lai iekļautu medikamentu budžetā un attiecīgi nodrošināt viņu cilvēkam, var dažreiz aizņemt pat vairākus gadus. Nekomentējot tieši Natālijas slimības radītos sarežģījumus, Veselības ministrijā RTV norāda, tā varot gadīties, ka retas diagnozes gadījumā zāļu apmaksa tiek atteikta, bet dažkārt izdevumi tiekot kompensēti daļēji. Bet ko tad gal galā Natālijai iesākt, lai varētu ārstēties? Dažādi pacienti rīkojas, ka cits meklē caur ziedot LV, cits meklē savādāk šo palīdzību. Jā, nu tas ir atkarīgs no kāda individuāla gadījuma. Ziedot LV RTV noskaidroja, bijuši uz vienas rokas pirkstiem saskaitām gadījumu, kad ziedojumi vākti retu slimību pacientiem, kuri tādu vai citādu iemeslu dēļ par valsts naudu vajadzīgās zāles neseņem. Arī Natālija esot aicināta vērsties labdarības organizācijā, ja problēmas neizdodas atrisināt citādi. Veselības ministrijas informācija liecina, valstī ir vairāk nekā 16 000 reto slimību pacientu. 662 retā slimība diagnosticēta vienīgajiem Latvijā. Zana Eniņa, Vidzemes televīzija.